Labvakar, mīļie draugi! Prieks jūs redzēt. Vai man tik tāda sajūta, ka jūs esat vairāk palikuši pēdējā nodarbībā pirms iesvētībām? Ja? Lai vai kā, vienalga prieks jūs redzēt pēdējā nodarbība, patiešām. Ar šo arī iesvētas mācības kurss būs noslēdzies. Ceru, ka esat apmeklējuši pietiekam daudz nodarbības. Es vēl iziešu izčekošu visu, apskatīšos, cik reizes kurš ir bijis. Un droši vien piezvanīšu kādam no jums, ja, aprunāties. Ceru, ka visi ir nodevuši esejas par to, kādēļ jūs gribat iesvētīties. Viens vīriešu kārtas pārstāvis, kā var noprast no teksta, jo identificē sevi vīriešu dzimtē, nav atšifrējis sevi. Vienkārši apakšā rakstīts ar cieņu. Es labprāt gribētu zināt vārdu uzvārdu. Respektīvi, šīm esejām bija jābūt ar jūsu vārdiem uzvārdiem, lai es varu atšifrēt, kurš no jums to raksta. Tā kā tas puisis vai vīrietis no jums, kurš zina, ka ir vienkārši uzrakstījis apakšā ar cieņu, pienāciet pie manis pēc nodarbības. Sestdien bija paredzētas rekolekcijas no pulksteni 14. Līdz 17. Kā lai tagad saka, vai tā ir laba ziņa vai slikta? Respektīvi atceltas. Atceltas tā iemesla dēļ, ka pēkšņi ir izziņota kāda baznīcas, lielās baznīcas, respektīvi Latvijas evaņģēliska lutriskās baznīcas, viena iecirkņa sanāksme, kurā man ir obligāti jābūt klāt. Līdz ar to šīs rekolekcijas mums iet secen, un tā iemesla dēļ, un ne tikai tā iemesla dēļ, bet arī tādēļ, ka mans kolēģis Linards Rozentāls šobrīd ir devies atvaļinājumā, jums ir tāds izdals materiāls, ieskats Lutera draudzes un Torņkalna vēsturē. Ja? Ir tāds. Tā būtu bijusi lekcija vai priekšlasījums, kas viņam būtu bijis jums jāpastāst šajās otrajās rekolekcijās. Bet tā kā viņš ir ārpus Latvijas un tā kā rekolekcijas ir atceltas, tad jūs esat dabūjuši vienkārši tādu konspektu izdals materiālu. Mājās varat palasīt diezgan interesanti, kā tas tā ir veidojies, ka šajā vietā, kurā nekā nebija 19. Gadsimta otrajā pusē, tika uzbūvēta šī skaistā baznīca, kuras iesvētīšanas dienu mēs redzam šeit aiz muguras. Lūk, tas nozīmē, ka mēs ar jums tiekamies nu jau iesvētību dienā, 26. Novembrī vai 28. Novembrī, tie no jums, kuri nesat kristīti, tie jūs pulcēties baznīcas pagrabzālē pulksteni 16. Un baznīcas pagrabzālē var tikt, nevis ejot baznīcā pa lielajām durvīm iekšā, bet ejot baznīcai gar labo pusi garām līdz galam, un tajā galā ir durvis un jākāp pa trepītēm lejā. Tie no jums, kas esat kristīti, tie jūs pulcēties baznīcas pagrabzālē 17.30 apmēram. Ja? Un tā tad 18.6. vakarā būs iesvētību dievkalpojums tātad visiem kopā. Gan ceturtdien, gan arī svētdien. Es ceru, ka šādu tehnisku jautājumu nav. Par baltajām kleitām es jau pateicu, ja? Neteicu. Baltās kleitas neminēju. Vīriešiem uzvalk melnie vai ne? Tas labi, jo nevajag. Ja? Nesatraucieties. Dress code nekāda speciāla nav. Tas ir jūsu pasākums, tie ir jūsu svētki. Nu, protams, ja jūs ierastos tur saplēstās džinsās un kedās, protams, ja jūs ārā neviens nedzītu, bet varbūt pārējie tomēr atnāks kaut kā zolīdi. Nu, var sakot, apģērbieties tā smuki, ja? Jo beigās arī kopbildi taisīsim, tā kā lai iznāk skaista bilde.
Labi, draugi, pēdējā nodarbība ļoti svarīga tēma. Jau pagājušajā reizē mans kolēģis Linards šķiet jums stāstīja par sakramentiem, vai ne? Un pastāstīja par kristībām un cita starpā arī par iesvētībām. Un šajā reizē mēs runāsim par otru sakramentu luteriskajā baznīcā, un tas ir svētais vakarēdiens. Es tikai atgādināšu, kas ir sakraments pēc būtības. Mācītājs Juris Rubenis savulaik tādā nelielā grāmatiņā vai migla kādīs rakstīja, ka sakraments ir Dieva īpaša darbība pie cilvēka caur redzamiem materiāliem elementiem. Tātad sakraments ir notikums, sakraments ir svētdarbība, rituāls, kur tiek izmantoti kādi fiziski materiāli elementi, un mēs ticam, ka tajā ir klātesošs pats Dievs ar savu svētību un savu līdzdarbību. Kristību gadījumā fiziskie elementi, jeb fiziskais elements ir ūdens, tas tiek uzliets uz galvas, daudz nē, bet nu tomēr mazliet, jā, līdz ar to meitenes un dāmas netaisiet augstas frizūras, jo tomēr uzlejot trīs saujas ūdeni, tās frizūras var arī mazliet pabojāt. Ja? Respektīvi, svētā vakarēdiena gadījumā fiziskie elementi ir maize un vīns. Maizi nepērk veikalā, vienkārši no rimī plaukta. Maize tiek speciāli cepta tādās plānās formiņās, tāds, tā kā tāds cepumiņš. Kāpēc es minu vārdu cepumiņš? Tāpēc, ka reiz dievkalpojumā dalot svēto vakarēdienu, un mūsu gadījumā ir tā, ka pērminderis, jeb cilvēks, kas palīdz mācītājiem dievkalpojumā, viņš iet vispirms ar maizi, un aiz viņa iet mācītājs ar biķeri, un tagad pērminderis iet un dod šo dievmaizīti, jeb oblāti visiem, kas ir pie altāra, un mēs dodam arī bērniem, nu, pietiekami lieliem, nu, ne zīdaiņiem, bet nu, tādiem, kas viņu var apēst. Un dažkārt, ja mēs neesam pārliecināti, mēs jautājam vecākiem, nu, vai viņam var dot šim bērniņam dievmaizīti vai nē, un es dzirdu, vai viņš pēc tam atstāsta, ka viņš tagad dod to oblāti un skatās jautājoši uz mammu, un mamma tā skatās uz to bērniņu, saka, cepumiņu gribi? Kāpēc, lai bērns negribētu cepumiņu? Skaidrs, ja? Ja viņš domā, ka tas ir cepumiņš, kāpēc, lai viņš negribētu cepumiņu? Tas nav gluži cepumiņš, ja? Tā ir maize, cepta no miltiem un ūdens. Tur nekā cita nav. Tur ir vienkārši milti, ūdens un šī tāda plāna maizīte tiek uzcepta. Kāda jēga tam visam? Kāpēc mēs dievkalpojumā vienā brīdī ceļamies visi kājās, dodamies pie altāra, nometamies tur uz altāra apmalītas uz ceļiem un apēdam to plāno maizes gabaliņu un iedzeram to mazo malciņu vīnu. Kāpēc? Skaidrs, ka tās nav pusdienas, tur izsalkums fiziskais netiek remdēts, tātad tam ir kāda simboliska vērtība. Un kā jau teicu, mēs ticam, ka pats Dievs tur kaut kādā veidā ir klātesošs pie tā procesa. Kas tur notiek? Kāpēc mums tas būtu nepieciešams? Un te es gribētu izstāstīt jums tādu, manuprāt, ļoti vienkāršu salīdzinājumu. Iedomājieties, nu varbūt vienai daļai no jums nav jāiedomājas, jūs esat jauni, skaisti, simpātiski, mazliet nabadzīgi, satikušies divi puisis un meiteni. Ja? Studentiņi, naudas nav, bet mīlestība liela, patikšana liela, un jūs tātad esat kopā, jūs gribat būt kopā, jūs esat laimīgi un pēc iespējas jūs visur, kur dodaties, bet, kā jau teicu, naudiņas nav,
Un labākais, ko jūs varat atļauties, ir kaut kur netālu, varbūt no jūsu studiju vietas vai no jūsu dzīves vietas, kopmītnēm, piemēram, ja, kad lēta kafejnīciņa. Tur kādas pončikas pārdod vai kaut kādas, tur es nezinu, virtuļus vai kaut kādas pīrādziņas vai kaut kādas vakardienas bulciņas, bet, nu, jums neko vairāk nevajag. Jums ar to pietiek. Galvenais, ka jūs varat pasēdēt viens otram pretī, ieskatīties acīs un paturēt viens otru rociņu, un jūs ar to esat laimīgi. Jums pilnīgi ar to ir pietiekami. Un tagad iedomājieties, tas ir jūsu skaistākais laiks, tas ir jūsu brīnišķīgākās atmiņas, un tad jūs apprecaties vienu dienu. Tas, protams, ir stāsts pats par sevi. Ja? Tur jāatnāk ir uz to pirmsolības semināru, lai dzirdētu, ar ko tas viss beidzās. Bet jūs tātad apprecaties un jūs turpinat dzīvot laimīgi, pieņemsim. Un nesat vairs nabadziņi studentiņi, bet esat savu biznesu izveidojuši, lietas nostādījuši un esat turīgi ļaudis dzīvojot Baltezerā vai Mešparkā vai vēl kaut kur kādā lepnā vietā, braucat ar Mercedes, ar Bentley, bet reizi gadā jūs dodaties uz kafejnīciņu lēto, paņemat tur pončiku, paņemat saldo tēņu un pasēžat kādu stundiņu pie tā mazliet netīrā galdiņa un paskatāties viens otram acīs. Un jūs tur absolūti neiedaraties. Jūs esat atbraukuši ar savu smalko mašīnu un sēžat tur smalkajās drēbēs un tie pārie cilvēki jūt, ka kaut kas nav labi. Jūs tur neiedaraties. Ko viņi šeit dara, šie jocīgie cilvēki? Bet jums tur būt ir ārkārtīgi būtiski. Kāpēc? Tāpēc, ka tad, kad jūs apēdat to bulciņu un izdzerat to saldo tēņu, nav runa par to, ne par to bulciņu, ne par to tēņu. Runa ir par jūsu attiecībām. Tur veidojās jūsu attiecību pirmsākumi. Ar to brīdi, ar to noskaņu, ar visu to ir saistīts tas skaistākais jūsu dzīvē. Un šad un tad jūs tur atgriežaties, jo jūs gribat uzturēt dzīvu, sevī šo pieredzi. Jūs negribat aizmirst. Jā, jūs vakaros dzerat smalkos konjekus un ēdat, nezinu, garneļu salātus un vēl kaut ko, bet šad un tad jūsos ir šī nepieciešamība tur aiziet, tur apēst, tur izdzert, pabūt kopā, jo tas jūs uztur dzīvus, tas uztur jūs attiecības. Redziet, draugi, es domāju, ka es nu pat izstāstīju, kas ir svētā vakarēdiena būtība. Cilvēks no malas, kurš skatās, viņam ir grūti saprast, ko šie cilvēki tur dara, kas tas ir, kas tur notiek. Dīvainas lietas. Bet cilvēki, kuros ir šī pieredze, īsta, dzīva, ja gribat, mistiska, dzīļa, fundamentāla pieredze. Viņi zin, ka te mēs atnākam un tas uztur mūs dzīvus. Tas palīdz mums šo pieredzi atjaunināt atkal un atkal. Un to ir ļoti grūti izstāstīt. Cilvēkam, kurš nekad nav bijis iemīlējies, cilvēkam, kuram nekad nav bijušas attiecības, cilvēkam, kuram nekad šādas pieredzes nav bijis, nu, tu viņam var tur no rīta līdz vakaram stāstīt, ka pēc ir svarīgi iet uz to kafejnīcu un kaut ko tur blā, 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 darīt, runāt un tā tālāk. Tēju iedzert, es mājās varu to izdarīt. To bulciņu apēst, nu, es varu jebkurā Narvesenā kaut ko nopirkt, ja? Nav stāsts par to, nav stāsts par to tehnisko norisi. Runa ir par kaut kādas dzīves pieredzes uzturēšanu. Jūs saņēmāt arī šitādu izdales materiālu, tādu mazu bildīti. Tā ir viena no tādām bildītēm, kādu ir ļoti, ļoti daudz pieņemu sadrukāts un sazīmēts un tā tālāk, jo šīs bildītes īpatnība ir tā, ka tajā var ieraudzīt dažādas lietas atkarībā no tā, ko jūs izceļat priekšplānā un kas ir fons. Jo, ja fons ir tumšs, tad priekšplānā jūs ieraugat biķeri, nu tādu tā kā vāzi, tā kā biķeri, tādu baltu. Ja?
tāds, ar tādu reliefainu kāju un šo te vidusdaļu. Un tas ir, kā daudzi cilvēki ierauga, kas ir vakarēdienas. Nu, kaut kāda tāda tehniska padarīšana. Viņi tur iet un dzer no tā biķera. Jā, lūk, biķeris, viņi iet un tur dzer no tā biķera. Turklāt viss tas ir tā mazliet tā nehigieniski, jā, tur. Nu, labi, tur mācītājs ar salvetīti kaut ko tur noslauka, bet, nu, visādi cilvēki tur taču, ko tu zini, kas tur kuram, kādā veidā, jā? Skandināvijā viņi to ir atrisinājuši, ja kāds no jums ir bijis kādreiz Skandināvijā kaut kur kādā dievkalpojumā, viņi dzer no mazām tādām glāzītēm dievkalpojumā. Tur pirms iet pie vakarēdienas stāv tādas paplātes ar mazām tādām glāzītēm, maziem biķerīšiem, katrs paņem savējo, aiziet pie altāra, un mācītājs nevis dod viņam padzerties no lielā biķera, bet viņš ielēja katram tajā mazajā glāzītē. Ja? Un tad viņi izdzer no tās mazās glāzītes un dodas prom un noliek atkal šo biķerīti, to mazo glāzīti. Ja? Tur ir maz cilvēku pie vakarēdiena. Diezgan maz cilvēku iet uz dievkalpojumiem Skandināvijā. Mūsu gadījumā tas ir diezgan problemātiski, jo mums pie dievgalda atnāk 200-300 cilvēki. Tas būtu diezgan tehniski pagrūti to tādā veidā izdarīt. Bet, protams, nu, ja mēs konstatētu, ka šī biķera dalīšanas rezultātā cilvēks sāk slimot ar kaut kādām briesmīgām slimībām, skaidrs, ka mēs kaut ko darītu lietas labā. Bet tas kontakts ir pietiekami īss mirklis, un patiešām mācītājs noslauk šo biķeri, un biķeris ir sudraba pārklājumi, tā kā, un tas ir beigās vīns ar, zinām, alkoholu devu tur iekšā, tā kā nav tik traki, ja, slimības nelīp, mēs esam joprojām dzīvi un ceram ilgi tādi būt. Bet tas ir tas, ko cilvēki ierauga varbūt pirmajā mirklī, biķeris, tehniska padzeršanās notiek vakarēdienu laikā. Bet te var redzēt arī otru lietu. Ja baltais ir fons, tad piepieši jūs ieraugat divas cilvēku sejas profilā, kas skatās vienu uz otru. Un tas ir, kas ir vakarēdiena dziļākā jēga, vakarēdiena dziļākā būtība. Tā ir sastapšanās. Sastapšanās cilvēkam ar Dievu un sastapšanās mums vienam ar otru, tie, kas mēs esam tur pie svētā vakarēdiena atnākuši. Tā ir sastapšanās. Tāpat kā jūs sēžat tajā kafejnīciņā un skatāties viens uz otru, jūs neesat tur atnākuši, tāpēc ka pusdienas paēst vai kā citādi, jūs esat atnākuši veidot attiecības, uzturēt attiecības, padziļināt attiecības. Ja? Tas pats arī svētajā vakarēdienā. No vienas puses svētais vakarēdienas tas ir simbols, tā ir simboliska rīcība, bet vienlaikus tai ir kaut kāds efekts. Tas nav tikai simbols vienkārši tāpat, tam ir kaut kāda konkrēta iedarbība, kaut kāds konkrēts efekts. Tas ir tā kā savulaik Jozefs Ratzingers, kurš vēlāk tapa par pāvestu Benediktu 16. Rakstīja kaut kur, ka... Viņš rakstīja par evaņģēliju vēstu. Viņš teica, evaņģēlijs nav tikai informatīvs, bet performatīvs vēstījums. Ko tas nozīmē? Proti, evaņģēlijs ne tikai kaut ko pasaka, un kaut kādu informāciju nodod tālāk, bet evaņģēlija vēstījums ir iedarbīgs vēstījums. Tas atstāja kaut kādu ietekmi, tas atstāja kaut kādas sekas. Lai jums būtu pavisam skaidrs, tas ir apmēram tāpat kā tiesas zālē, kad tiesnesis pasludina spriedumu. Nu, es ceru, ka nekad arī neuzzināsiet. Ja? Lai gan varbūt kādreiz kāds labvēlīgs spriedums jums varētu tikt pasludināts. Piemēram, mantojuma sakarā. Ja? Iedomājieties, mantojums no tālām aiz jūras zemēm. Miljoniem vērts mantojums. Negribētu uz tiesu iet, es domāju, ka ļoti. Un tagad sēžat tur, un tiesnes saka, ziniet,
jūsu mantojums jums pienākas. Tiesa ir lēmusi jums par labu. No vienas puses, tante vienkārši kaut ko pateica. No otras puses, šim pasludinājumam ir reāls spēks. Tam ir reāla ietekme uz cilvēka dzīvi. Tajā brīdī jūs visticamāk ļimstat vai lecat kājās un kliedzat, urā, es esmu stāvus bagāts. Ja? Tam pasludinājumam ir reāls spēks. Nu, protams, arī pretēji, ja jūs vienkārši pasludināt par vainīgu kādā pasākumā un teiktu, ka jūs esat vainīgs, apcietiniet viņu tiesas zālē, nu tad arī tam uzreiz būtu zināmas sekas un zināma iedarbība un ietekme uz jūsu dzīvi. Lūk, vārdi nevienmēr ir tikai vārdi. Rituāli nevienmēr ir tikai simboliski rituāli. Tas tāpat kā laulības gredzenes pirkstā. No vienas puses, kas tad tas ir? Nu, vienkārši metāla riņķītis. Ja? Zelta metāla riņķītis. Bet ieiet bārā piekdienas vakarā ar šo metāla riņķītu uz rokas, un tam būs zināmas sekas. Jūs varbūt sēdēsiet viens pats visu vakaru. Ja? Nu, es tagad, protams, ironizēju, ja? bet jūs saprotat ideju. Kāpēc ir tā, ka vīrieši dažkārt noņem nost šo it kā neko neizsakošo zelta riņķīti, kas vienkārši ir metāla riņķītis? Jo tas kaut ko ļoti nozīmīgu pasaka. Par jūsu status, par to, kas jūs esat, ko no jums var sagaidīt, ko varbūt nevar sagaidīt, un tam līdzīgi. Līdzīgā veidā, draugi, ir ar evaņģēlija pasludinājumu, kā to sacīja Benedikts 16. Un līdzīgā veidā ir ar svētā vakarēdienas sakramentu. Tas ir iedarbīgs brīdis. Protams, ja mēs zinām, ja aiz tā ir kaut kāda mūsu reāla pieredze. Un varbūt, ka mēs vēl neko nezinām, un varbūt mēs vēl neko neesam īpaši piedzīvojuši, bet iesaistoties šajā nodarbē, iesaistoties šajā rituālā, mēs varbūt varam sajust, mazliet sajust to gaisotni, to vēstījumu, ko šis rituāls grib mums pasacīt. Un atkal līdzīgi, kā mēs kādā brīdī runājām par dievkalpojumu. Ja? No vienas puses mēs varētu runāt un runāt par visu to, kas ir dievkalpojums, bet tikai tad, ja mēs reāli aiziem uz turieni, pasēžam vienreiz, varbūt otrreiz, varbūt vēl 5., 10., 50. Reizi, lēnām pamazām mums sāk atklāties kaut kādi jauni slāņi, jauni līmeņi, un mēs sākam nojaust, par ko tad šeit īstenībā ir tas stāsts. Tāpat arī svētais vakarēdiens. Tajā, lūk, notiek šī sastapšanās. Cilvēka sastapšanās vienam ar otru, cilvēka sastapšanās ar Kristu. Zīmīgi, ka evaņģēlijos mēs lasām, kādā veidā tas, no kurienes tas pamats tiek ņemts, ka pēc kristīgi cilvēks sanāk kopā un svin kaut ko tādu, kā svētais vakarēdiens. Atsauc ir uz to notikumu pirms Kristus apcietināšanas un viņa notiesāšanas un viņa piesišanas krustā. Iepriekšējā vakarā Jēzus sapulcināja mācekļus, apustuļus, tos vistuvākos mācekļus, un viņi svinēja vien tādu reliģisku mielastu, kas bija parasts, pierasts jūdu kultūrā, reliģiski vien svētku mielasts. Bet Jēzus izmainīja šī mielasta jēgu. Viņš piešķīra šim mielastam jaunu saturu. Viņš ņēma maizi, viņš lauza šo maizi, deva mācekļiem un teica, ņemiet un ēdiet, tā ir mana miesa. Viņš ņēma biķeri ar vīnu, padzērās pats, deva to tālāk un teica, ņemiet un dzeriet, tās ir manas jaunās derības asinis. Un viņš sacīja, to dariet mani pieminēdami.
Un, protams, ka mēs uzreiz iedomājamies ārprāts, miesa, asinis, kas te vispār notiek, ko mēs te darām, kas te tagad būs. Un tie bija ļoti tādi raksturīgi pārpratumi kristietības pašos pirmsākumos, jo kristiešiem pārmeta kanibālismu. Mēs esam dzirdējuši, jūs tur ēdot miesu un dzerot asinis, ar ko jūs tur nodarbojaties. Ja? Bet tas, kas tur atkal jāsaka, tas ir tēls, tas ir simbols, tas, ko Kristus gribēja sacīt, tad, kad jūs nākat kopā, tad, kad jūs atceraties mani, kad jūs pieminat mani, kad jūs atceraties manu dzīvi, kad jūs atcerēsties visu, ko jūs bijāt piedzīvojuši, dariet šo, lauziet šo maizi, ēdiet šo maizi, dzeriet šo vīnu, tas ir tā, it kā es pats būtu jūsu vidū. Es tajā brīdī būšu starp jums. Es būšu jūsos, es būšu jūsu vidū. Šis kopīgais mielasts būs tas veids, kā jūs varēsiet šo sadraudzību, šo savu garīgo pieredzi uzturēt un nest tālāk. Jo mācekļiem bija bažas par to, kas notiks tad, ja tu mūs pametīsi. Nav jau grūti iet kādam līdzi, ja viņš ir harizmātisks, interesants, runā visādas lietas, dara visādas brīnumus, mēs esam gatavi viņam iet līdzi. Bet vai ir jēga nāk kopā, ja viņu vairs nav? Tas būtu apmēram tāpat kā, ziniet, draugi, iesvēts mācība beigusies. Paldies, pēdējais vakars, mēs vairs netiksimies. Bet jūs kaut kādu iemeslu dēļ turpinat otrdienās nākt uz šeien. Stāv tukšā pulcs, bet jūs sēžat tur un atcerties, cik tas bija jauki tomēr. Kā mēs tajos otrdienas vakaros, vai ne? Varbūt vienu reizi jūs atnāktu, konstāt, ups, nav neviena, lektora nav, mācītāja nav, nu, ko tad mēs te tā nāksim? Nu, visi jūs vairāk neiet. Bet tas bija tas jautājums, kas nodarbināja mācekļus. Nu, kā tad mēs tagad, kāda jēga mums turēties kopā, ja tevis vairs nav? Tad lūk, Jēzus sacīja. Ikreiz, kad jūs sanākat kopā, ikreiz, kad jūs man atcerties, tad lūk, sviniet šo mielastu, baudiet šo brīdi. Tajā es esmu klātesošs. Un, protams, ka tur ir ne tikai sastapšanās, šī mistiskā, garīgā sastapšanās vai atcerēšanās vai Dieva klātbūtnes aktualizēšana sevī. Bet tur ir sastapšanās neapšaubām vienam ar otru, jo mielasts vispār kopā ēšana būt pie viena galda, tas ir ļoti nozīmīgs arhetips. Tā ir ļoti nozīmīga pieredze. Tas nav tā, ka mēs ēdam kopā ar jebkuru katru. Pat, ja mēs aizējam paēst uz lielveikalu, kur ir plašā ēdam zona un visvisādi tur kafejnīciņas un visvisādi galdiņi, mēs taču tāpat nesēžamies vienkārši kopā ar jebkuriem cilvēkiem. Vai nu mēs tad mēģinām kaut kur vieni paši tur stūrītī un mazliet tā kā norobežojamies un varbūt pat ne fiziski, tad vismaz kaut kā iekšēji norobežojamies, ja tur ir stāvgrūdām pilns ar cilvēkiem. Bet, ja ir iespējams, mēs gribam savu kompāniju, mēs gribam būt kopā ar cilvēkiem, nu, kas mums ir simpātiski. Ja? Tas tāpat kā mājās, ja jums gadās uztaisīt pusdienas un tā, tas taču nav, ka jūs, nezinu, atverat logu un jebkuru garām gājēju saucat, klausies, negrib atnākt paēst ar mani, ja? Tad ir jābūt nu, kādam izmisumam šausmīgam, lai jūs vienkārši sāktu garām gājējus aicināt mājās. Ja? Bet normālos apstākļos, ja mēs uzaicinām kādu pie sava galda, ar to mēs gribējām pateikt, tu man esi svarīgs. Un ja jūs kādu aicinat uz sarunām, uz pusdienām, tā ir ļoti skaidra zīme. Man ir svarīgas šīs mūsu attiecības, vai tas ir bizness, vai tās ir privātās attiecības vienalga. Kopīgais mielasts. Un īpaši draugi austrumos, tuvajos austrumos, ļoti augsti tiek vērtēta viesmīlība, tāpēc, ka ikdienas dzīve ir diezgan paskarba, un ja tu esi ceļinieks,
un tev nav naktsmāju, un tu ej garām, un tu lūdz naktsmājas, ir skaidrs, ja tev neiedos naktsmājas, tu var arī tuksnesī aiziet bojā, vai ja tev neiedos paēst, vai neiedos tev padzerties. Tās ir tik mūž senas vecas tradīcijas, ka tas ir asinīs. Viesmīlība uzaicināt cilvēku pie galda, tas nozīmē izrādīt viņam savu pretimnākšanu, savu mīlestību, savu atvērtību, savas rūpes par otru cilvēku. Tas viss, draugi, ir tur iekšā svētajā vakarēdienā. Un interesanti, ka pirmajās kristiešu draudzēs tas tieši tā notika, ļoti dabīgā, vienkāršā veidā. Jēzus sekotāji jau uzreiz nepulcējās baznīcās un katedrālēs, tādu vienkārši nebija. Tās bija domu biedru grupas, tās bija mājas grupas, viņi pulcējās pa mājām. Tur kāds kādā pilsētiņā vai ciematā kļuva ticīgs, kļuva par Kristus sekotāju, uzradās vēl kāds, viņi vienkārši sāka nākt kopā kādā dabiskā vietā pie kāda mājās. Skaidrs, ka tur arī mielas, tur arī paēšana, padzeršana. Un šis tāds sākotnējais tāds sadraudzības mielasts, tas pārvērtās lēnām pamazām par šo Kristus piemiņas mielastu. Ja? Kur šīs vienkāršās sadraudzības ietvaros, mēs atceramies arī kaut ko par Kristu. Un tur, protams, visādi kāzusi, un tur visādi pārpratumi. Un par vienu no tādiem mēs varam lasīt apustuļu Pāvila, otrajā vēstulē korintiešiem. Starp citu, kā jums gāja ar Bībeles lasīšanu? Esat jau gandrīz pašās pēdējās jaunās derības lapusēs, vai ne? Tad lūk, jūs atcerieties otrajā vēstulē korintiešiem. Apustuls Pāvils tur raksta, viņš ir dzirdējis, ka Korintas draudzē, tad, kad tie cilvēki sanāk kopā, nu, kā es teicu, ar groziņiem, ja? Tur katrs atnes kaut ko līdzi, tā kā atcerties, mūsu rekolekcijās bija jūs cepumiņus atnesāt, vai ne? Respektīvi, katrs kaut ko atnes. Un Pāvils ir dzirdējis, ka tajā draudzē, kas jau tā kā lēnām kļūst aizvien lielāka, tur dažādi cilvēki nāk kopā, ir kādi turīgāki, kādi nabadzīgāki, tur no dažādiem slāņiem un tā dažādi grupa cilvēki. Viņš saka, vieni atnāk, Nu, groziņi riktīgi, tur rēdamais, dzeramais, tur vīns un tā. Un viņš saka, un tie cilvēki tur pierījās, piedzerās beigās, ja? Nu tā, nu riktīgi. Nu tāds sadraudzības mielas, tāds riktīgs Kristus piemiņas brīdis tāds, ja? tā kā kapusvētku Latgalē apmēram, ja? Tur tā trīs dienas, ja? Un viņš saka, un citi. Kuriem nav, tie atnāk, viņiem nekā nav. Viņi nav pēduši, viņi nav padzēruši, viņiem vispār nav bijusi iespēja tajā mielastā piedalīties. Un Pāvils saka, klausieties, kas tad tas? Jūs nesaprotat, ko nozīmē Kristus miesa, bet tādā nevis tādā tehniskā nozīmē, ko nozīmē šī maizīte, kuru jūs apēdat, bet ko nozīmē tā kopība. Tā ir jābūt mīlestības kopībai. Te ir jābūt kopībai, kurā cilvēki dalās viens ar otru. Tāpēc jau tā kopība ir radusies, lai atbalstītu viens otru, lai būtu kopā. Nevis tā kā jūs, viņš saka, tur sašķeļās, tur bagātie pieēdās, pierijās, nabadziņiem nekas netiek. Viņš saka, nav laba lieta. Jūs pilnīgi esat kaut ko tad pārpratuši, kas ir šī pasākuma būtība. Pasākuma būtība ir šī mīlestība, šī gaisotne. Un redziet, draugi, te ir viens tāds, nu tāda viena nozīmīga lieta. Ja to nesaprot, ja to neuzķer, ko Pāvils mēģināja toreiz tiem cilvēkiem pateikt, tad rodas situācija, kāda ir sastopama daudzviet šodien kristīgajās baznīcās un draudzēs. Un proti, ka vakarēdienas tiek uzlūkots kā ekskluzīvs pasākums, kurā drīkst piedalīties tikai īpaši izredzētie cilvēki, un no malas neviens tur nedrīkst vispār nākt tūmā. Respektīvi, normālā prakse, visizplatītākā prakse un izpratne šodien attiecībā uz vakarēdienu ir,
Kamēr tu neesi kristīts, kamēr tu neesi iesvētīts, kamēr tu neesi iemācīts par to, kas ir kas, kamēr tu neesi draudzes loceklis, citiem vārdiem, kamēr tu neesi mūsējais, šo mielastu tu baudīt nedrīksti. Jo tas ir savējiem, tas ir mūsējiem, tas ir ekskluzīvs, slēgts pasākums. Un, draugi, tas ir pilnīgi pretēji tai būtībai, par kuru mēģināja pateikt Pāvils korintiešiem. Ir tieši otrādi, viņš saka. Tas ir absolūti atvērts pasākums. Ja jūs gribētu kādu cilvēku iepazīstināt, kas vispār ir kristietība, kā lai vispār kādam pasaka, kas ir kristietības būtība, tad viņš kā reizi būtu jāieaicina mūsu vidū. Viņam kā reizi būtu jāļauj piedalīties tajā mielastā, sadraudzībā, visā tajā, kas ir draudzes dzīve, lai viņš izjūtu to gaisotni, lai viņš izjūtu to mīlestības un atbalsta atmosfēru. Tas ir vakarēdienu uzdevums. Atdzīvināt to pieredzi, iedot tādā veidā to pieredzi citiem. Nevis uztaisīt to par slēgtu ballīti, slēgtu pasākumu, kaut kādu pārtī, kur tikai ar ielūgumiem īpašie VIP viesi drīkst ienākt. Ja? Šī izpratne, kā Pāvils to raksta korintiešiem, šī izpratne šobrīd nav dominējošā. Dominējošā ir tā, ka vakarēdienā drīkst piedalīties tikai, tā sakot, apmācīti, izglītoti cilvēki, kuri līdz galam saprot, kas tas ir un ko tas nozīmē. Jo tāpēc, ka Pāvils tur tā raksta, ja jūs nesaprotat, ja jūs neizšķirat, kas ir Kristus miesa, tad šis pasākums jums nāk par sliktu. Un mēs izlasam to un iedomājamies, ka viņš runāja par to maizi, nu, par miesu tehniskā nozīmē. Nē, viņš runāja par Kristus miesu kā par draudzi, kā par kopību. Mums jāsaprot, kas ir draudzes kopības būtība. Ja? Un tā ir sadraudzība un mīlestība un atbalsts. Nu, lūk, un Kristus saka, kad jūs sanākat kopā, to dariet mani pieminēdami. Un te mēs varētu sacīt, tas ir tā kā tāds meditācijas brīdis. Nu, ne tādā atkal, ne tādā šaurā tehniskā nozīmē. Bet mēs esam dievkalpojumā. Mēs ejam cauri visām tām dievkalpojuma daļām, atceraties, par kurām mēs runājām. Sākas tur ar grēksūdzi, ar bībeles lasījumiem, ar sprediķi, ar lūkšanu, ar aizlūkšanām, ar visu. Un mēs lēnām pamazām gatavojamies svētajam vakarēdienam. Un tad mēs nākam pie altāra, un tad mēs pieminam, mēs atceramies, kas bija Kristus, ko viņš iemiesoja, ko viņš vēlējās pateikt, ko viņš vēlējās apliecināt, Dievu tuvumu, Dievu mīlestību. Mēs par to domājam, mēs par to reflektējam, mēs par to, jā, kontemplējam, mēs par to meditējam. Tā ir tāda atcerēšanās, kas es esmu, kas ir šī pasaule. Kas ir Dievs? Ko es šeit daru? Kādās attiecībās esam mēs viens ar otru? Vakarēdienas, kā savu veidu meditācija. Jā, un varbūt arī meditācija kā savu veidu sakraments, ja, kur Dievs ir nozīmīgā veidā klātesošs cilvēka dzīvē. Tātad, ja par kristībām, par kurām bija runa pagājušajā reizē. Ja par kristībām varētu sacīt, tas ir vienreizējs pasākums, ja jūs reiz esat nokristīti, ar to pietiek. Un vienalga, katoļu baznīcā, pareizticīgo baznīcā, luterāņu baznīcā, šādā baznīcā, tādā nav būtiski. Ja jūs esat nokristīti Dieva tēva, dēla, svētā gara vārdā, ar to pietiek. Tas ir tāpat kā Es nezinu, vai kolēģis lietoja šādu metaforu, šādu salīdzinājumu, bet tas ir tāpat, kā jūs tiekat piepotēti pie koka. Zini, kas ir potēšanas process? Nevis tā kā cilvēks, ka potēž ar šļirci, ja? Bet potēšana augļkopībā nozīmē, ka tu paņem speciāli sagatavotu podzaru,
tu iegriezi pamatkokā vai tajā lielākajā zarā vai celmā, tu iegriezi mizā un tu aizspraudi tur garām to sagatavoto podzariņu vai pumpuriņu vai kas nu tur, un tu sasmērē viņu ar tādiem speciāliem vaskiem, kā man to ir stāstījuši, un tad tu viņu tur apsaitē vēl varbūt, un ko mēs gaidām? Mēs gaidām, ka tas mazais zariņš pieaugs pie tā koka. Ar mērķi, ka tā dzīvības sula, kas ir tajā kokā, ka tā sāk plūst vienā brīdī arī tajā mazajā zariņā. Tas ir kristību brīdis. Kristību brīdī cilvēks tiek piepotēts pie Dieva koka, ja gribat, pie mūžīgās dzīvības koka. Jeb, ja gribat tādu mūsdienīgāku analoģiju vai tēlu, ja jums ir dators, jauki, ka jums ir dators. Bet kas šodien ir dators, ja nav interneta pieslēguma? Bet, kad jūs dabūjat interneta pieslēgumu, kas ir very fast, atcerieties reklāmu, ja? Kas ir ļoti ātrs, jūs esat dabūjuši tur kabeli kaut kādu tur ar entiem, nezinu, gigabaitiem, ja? Jums ir vaļā visa pasaule. Jūs varat atjauninātprogrammatūras, jūs varat tur visu ko darīt. Jums ir interneta pieslēgums. Tad, draugi, kristības ir tā kā interneta pieslēgums. Ja? Jūs vairs neesat izolēti ar savu būtību, ar savu cilvēcisko būtību, bet kristību brīdī jums, tā sakot, atveras visa plašā esība. Jūs tā kā esat beidzot pieslēdzies visai esībai. Un tas ir vienreizējs notikums. Svētais vakarēdiens ir uzturošais pasākums. Atgriežoties pie potēšanas analoģijas, kādreiz mēdz būt tā. Viss tehniski izdarīts. Iegriezām, aizspraudām, sasmērējām, apsaitējām. Nu tad tagad būs. Gaidam, kad augs un nesīs augļus beigās. Ja? Atnākam nākamajā pavasarī vai kad nekā nokaltis. Kaut kādi kaitēkļi iemetušies, kaut kāds augstums bijis, kaut kāda slimība piemetusies. Nav noticis savienojums. Zariņš ir nokaltis. Draugi, tieši tāpat notiek ar daudziem cilvēkiem šajā kontekstā, kurā mēs esam. Iesveic mācību izgājām, eseju uzrakstījām, nokristījāmies, iesvētījāmies, iesveic papīrus dabūjām ar visiem zīmogiem. Pēc gada atnākam, nokaltis. Nekā nav. Process apstājies. Ja? Tāpēc, ka nav uzturošā pasākuma, šī savienojuma vieta netiek aprūpēta. Un kaut kādu iemeslu dēļ tur aizkalst, nokalst un pasākums ir beidzies. Svētais vakarēdiens, cita starpā, ir viens no uzturošajiem pasākumiem. Tas tāpat kā atcerties attiecības. Ja? Varbūt jūs esat tagad tik bagāti, ka dzīvojat katrs savā pils spārnā. Varbūt esat tik bagāti, ka ēdat katrs savā restorānā. Varbūt esat tik bagāti, ka jums vairs nav nepieciešamības satikties. Tur kalpi, kalpons un viss, ko dara. Jauki, bet attiecības. Tad arī līdz ar to ir beigušās. Ja? Līdz ar to ir svarīgi saprast, ka ir kaut kas jādara, lai šīs attiecības uzturētu. Un svētais vakarēdiens ir viens no garīgās dzīves instrumentiem. Dievkalpojums ir viens no garīgās dzīves instrumentiem, kura uzdevums ir palīdzēt šīs attiecības garīgo pieredzi mūsos uzturēt dzīvi. Ne vairāk, ne mazāk. Tāpēc tas ir nozīmīgi, tāpēc tas ir svarīgi. Bet atkal, par to jau var stāstīt un runāt, bet tas ir pieredzes jautājums.
Un es negribu jūs sabiedēt tā pavisam un galīgi, ka jūs tagad pēkšņi jūtat, ups, varbūt mani tur nokristīs vai iesvētīs ar jēga, tā kāda es tā kā nejūtos īsti līdz galam drošs un nezinu, vai tic vai netic un tā un šitā. Un viņš jau tur interesanti runā, bet tad es palieku viens, es sāku par to šaubīties un vispār un tā tālāk. Ja? Es gribu jūs nomierināt tādā ziņā, atkal atsaucoties varbūt uz iepriekšējo reizi par iesvētībām. Iesvētīties nenozīmē zināt visas atbildes. Iesvētīties nenozīmē būt 100% pārliecinātam par absolūti visu. Iesvētīties nozīmē tikai vienu. Es gribu pa šo ceļu iet. Mani tas interesē. Es varu stāvēt vienkārši te ceļa malā un skatīties, kā viņi visi tur iet garām kaut kur. Bet es varu vienā brīdī pievienoties šim gājienam un teikt, es arī gribu iet. Ok, es nezinu, kas būs aiz nākamā ceļa līkuma. Es nezinu, kā būs pēc 100 metriem, bet šobrīd es gribu šo ceļu iet, un tas ar to ir pietiekami. Un tur man radīsies vēl jautājumi, tur man radīsies atbildes, es vienkārši dzīvošu uz priekšu, bet es gribu piederēt šim procesam. Es gribu būt šajā procesā iekšā. Un kādreiz no malas ir ļoti grūti pateikt, kurā cilvēkā ir, kurā nav. Atcerieties, mēs te vienreiz runājām par tām 3D bildītēm, kuras tur jāpieliek pie acīm, atcerieties, un tad vienā brīdī tu ieraugi to 3 dimensiju attēlu, un tad es teicu, ka to var redzēt, vai nu tu esi ieraudzījis, vai nē. Jā, tas tā ir. Bet ilgtermiņā, nu tas, ka tu esi ieraudzījis vienā mirklī, vēl neko nepasaka, kas būs rīt parīt aizparīt. Ilgtermiņā dažkārt ir ļoti grūti izvērtēt cilvēku no malas. Dažkārt pats cilvēks arī neapzinās tos dziļumus un tās dziļās stīgas, kas viņā vēl joprojām ir dzīves. Es atceros, man bija pie mājas kādreiz tāds vecs ķirsītis. Un ļoti bieži pavasarī pēc ziemas es konstēju, cik daudz nokaltušu zaru viņā ir. Jo viņš jau bija vecs, dzīvības enerģijas vairs tik daudz iekšā nebija, un ļoti daudz zaru bija nokaltuši. Un es mēdzu šos nokaltušos zarus, tā sakot, izlauzīt, aplauzīt, lai viņi tur vienkārši nav. Un šad un tad man ir gadījies tā, es laužu pilnīgā pārliecībā, ka tur viss tas ir nokalts zars, nolaužu un skatos, ai, a tur tāda smalka zaļa dzīsliņa vēl iekšā. Līdz ar to, tas vērtējums no malas par cilvēka ticību, par to, kas notiek cilvēkā, ar šo vērtējumu jābūt ļoti uzmanīgiem. Mēs varam tur nozākāt kādu vai tur izķidāt kādu vai pateikt par kādu spriedumu, bet mums nav ne jausmas, kas notiek cilvēka sirdī. Tur varbūt vēl tā zaļā dzīsliņa ir. Tāpēc kristietība vienmēr uzsver to, ka mēs nevaram izteikt tiesājošu spriedumu par cilvēku, kamēr vien viņš ir dzīvs. Kamēr vien mēs esam dzīvi, kamēr vien mēs elpojam, mums ir vienmēr iespēja. Vienmēr mums ir iespēja. Šim apgalvojumam nevajadzētu būt kā aizbildinājumam. Ai, nu taču gan jau, nu kaut kad jau, tad jau izmanto šo iespēju. Mēs nekad nezinām, mums nav nejausmas, cik gara būs mana dzīve. Bet šis apgalvojums, lai ir kā iedrošinājums, ka ir vērts meklēt, ir vērts neapstāties, ir vērts iet uz priekšu, pat ja varbūt ir šaubas, pat ja varbūt liekas, ko nu vairs, kas nu es jau neko, es vairs vispār neko. Nē, tur vienmēr ir vērts iet uz priekšu. Tāpēc, ka tā mēs paši kādreiz neapjaušam, kas mūsu sirds ziļumos notiek. Nu, lūk, Svētais vakarēdiens tātad kā dievkalpojuma kulminācija, kā sastapšanās vienam ar otru, kā pasākums, kurā mums būtu jābūt atvērtiem, aicinošiem, kā pasākums, kurā mēs pārdomājam sevi savu dzīvi. No šejienes arī cilvēka emocijas. Ja jūs esat bijuši kādreiz dievkalpojumā, jūs redzat, cilvēki iet un nāk no altāra, no vakarēdiena, dažkārt ar tādu dažādu izjūtu.
Ir kādi cilvēki, kuri jūtas ļoti priecīgi. Jo arī pats Jēzus līdzībās runā par to sadraudzību, par to mīlestību, par to Dieva valstības tuvumu, par Dieva klātbūtni, kas ir kā svētki. Daudzi cilvēki tieši tā arī jūtas. Forši. Ir atkal dievkalpojums, ir atkal šie cilvēki, atkal ir Dieva klātbūtne, atkal es varu justies mazliet iedrošināts, uzlādēts. Es esmu priecīgs. Un ir cilvēki, kuri jūtas varbūt citādāk, kuriem tā došanās pie vakarēdiena ir tādu vairāk nopietnu pārdomu brīdis. Kā man ir gājis? Kāds esmu bijis? Varbūt kaut kas nav izdevies. Varbūt par kaut ko man ir žēl, varbūt man par kaut ko ir nērti, par kaut ko man ir kauns. Nu, tas būtu tāpat kā, kad tu eji satikties ar kādu tuvu cilvēku un tu zini, ka kaut kas tur nav labi starp jums abiem. Tu kaut ko esi pateicis vai kaut ko esi izdarījis un tu zini, ka nu, tagad būs viena saruna priekšā. Tu neji varbūt ar tādu baigu omalīgo izjūtu. Ja? Tu saproti, tā saruna varētu būt nopietna. Bet tai sarunai ir vieta. Un kad tās lietas ir izrunātas, tad ir tā labi. Nu, tu saproti, ok, viss ir atkal kārtībā. Ja? Mēs atkal varam būt draugi, mēs atkal varam iet uz priekšu. Tā kā tās izjūtas arī nav obligāti šādas vai tādas, katram cilvēkam ir savas, ar kādām viņš iet pie vakarēdiena un šo sastapšanos piedzīvo. Un visbeidzot, es gribu jums izstāstīt vienu reālu piemēru no dzīves, kas varbūt arī mazliet ilustrētu to nepieciešamību pēc pieredzes uzturēšanas, kas ir garīgās dzīves būtība. Nu, ja mēs esam kaut kādu pārmaiņu sevī sākuši piedzīvot, atcerieties, runa ir par zinām pārmaiņu piedzīvošanu mūsos. Redzējumu pārmaiņu, skatījumu, vērtību un tā tālāk. Mēs sākam just kaut kādas pārmaiņas. Dievs ir klātesošs un dara savu darbu. Mēs to jūtam. Cik svarīgi ir nepazaudēt šīs pārmaiņas, censties uzturēt tās. Stāsts ir tāds, reāls stāsts. Es to redzēju televīzijā. Respektīvi, tas bija kāds dokumentāls raidījums par kādu vīrieti, 43 gadus vecu, kurš bija 3 gadu vecumā zaudējis redzi. Kā mazs bērns, viņš bija zaudējis redzi. Neatceros, kas tam bija par iemeslu, bet viņš bija palicis akls 3 gadu vecumā. 40 savas dzīves gadus viņš bija dzīvojis kā akls cilvēks. Proti pārvietojās, kā jūs zināt, ar spieķīti, ja? Tāpēc, ka akls cilvēks viņš neredz, un viņa navigācijas sistēma ir pilnīgi cita. Mēs, kas esam redzīgi cilvēki, mūsu navigācija ir vizuāla. Ja, mēs skatāmies un redzam, kur durvis, kur šis, un tas mēs orientējamies vizuālā veidā. Viņam vizuālās navigācijas nav, viņam darbojas citas maņas. Aklam cilvēkam pārējās maņas ar laiku kļūst jūtīgākas. Viņš dzird varbūt smalkāk, viņš sasmaržo kaut kādas nianses, viņam ir taktilā izjūta, proti viņš ar to spieķīti kaut kam uzdurās, ja, kaut kas tur šķērslis kaut kāds priekšā, un tā, viņš tādā veidā pārvietojas. Tagad 43 gadu vecumā medicīna ir sasniegusi tādu izrāvienu, viņam iztais operāciju. Viņš sāk redzēt. Āmen, aleluja. Cilvēks bija akls, tagad redz. Nu, pilnīgi kā no evaņģēliem, kā brīnumi, kurus dara Jēzus, tikai šoreiz to izdara dakteri. Cilvēks redz. Tikai viena problēma. Pārvietošanās ziņā tas viņam maz ko līdz.
Jo izrādās, kāpēc? Tad, kad mēs piedzimām un augām, mēs mācījāmies staigāt. Ne? Mēs sākumā grīļojāmies, klupām, kritām, mums ķērās kājas aiz visa kā, un mēs nokritām, noskurinājāmies, piecēlāmies un gājām atkal tālāk. Bet ko mēs iemācījāmies? Ko mūsu ķermenis iemācījās? Mūsu acis ieraudzīja šķērsli, kā tas ir šobrīd. Mēs ejam pa ielu, trotuārs priekšā. Mēs pienākam pie trotuāra un paceļam kāju. Uzkāpjam uz trotuāru un aizjam tālāk. Kāpēc? Tāpēc, ka mūsu acis ieraudzīja šķērsli, vizuālais signāls tika nosūtīts uz smadzenēm, smadzenes šo informāciju apstrādāja, nosūtīja signālu uz kājas muskuli, kājas muskulis sarāvās, es pacēlu kāju, jo mana pieredze man ir ietrenējusi, ka ja es nepacelšu kāju, es aizķeršos, nokritīšos un sasitīšos. Tā mēs darījām tik daudzas reizes bērnībā, ka mēs iemācījāmies pacelt kāju un uzkāpt uz trotuāru un aiziet tālāk. Šodien mēs to darām vienkārši pašsaprotami. Mēs par to nedomājam. Šis cilvēks, kurš vienmēr lielāko daļu savas dzīves bija vadījies pēc ar spieķīšu palīdzību, tātad piebakstīdams, sajuzdams vienkārši pieskārienu kaut kādam šķērslim, viņš ierauga ar acīm, ierauga šķērsli, viņš pieiet pie trotuāra, bet viņa kāja nepaceļās. Kāpēc? Viņš taču redz, a problēma smadzenēs. Smadzenes ir aizmirsušas. Ko nozīmē redzēt šķērsli? Smadzenes ir aizmirsušas, ka tad, kad acis ierauga šķērsli, vajadzīgā veidā šī informācija ir jāpārstrādā, signāls jānosūt uz kājas muskulu. Viņa smadzenes to ir aizmirsušas. Viņš pieskarās ar savu spieķīti, visi kārtībā, kāja paceļās. Nepieskarās ar spieķīti, kāja nepaceļās. Viņš redz, a jēgas nekādas. Un es skatījos to raidījumu, es domāju, tas ir raidījums. Tas ir precīzi, draugi, kas ir garīgā dzīve. Tas ir precīzi, kas raksturo pārmaiņas cilvēka garīgajā dzīvē. Proti, mēs dzīvojam līdz šim savā aklajā navigācijas sistēmā. Ja? Mums ir visādi spieķīši, mums ir visādas lietiņas un viss, kā mēs izdzīvojam šajā pasaulē. Ja? Es pat teiktu, mums ir spieķīši komplekti mājās. Ja? Visādi veidi, kā mēs orientējamies, kā mēs zinām, kad kas jāsaka, kad kas jādara, kā jāuzvedās. Ja? Tajā iepriekšējā vecajā uzskatu sistēmā mums ir sava navigācija, kā mēs izdzīvojām. Tagad jūs esat sākuši nākt uz iesveicas nodarbībām. Te jums stāsta visu, ko māca, visu, ko jūs klausāties, galvas kūp. Kaut kas sāk jūsos mainīties. Jūs kaut ko sākat citādāk redzēt, citādāk apjaust un tā tālāk. Varētu teikt, jūs esat kļuvuši redzīgi. Jūsu acis ir atvērušās, jūs redzat. Problēma tikai viena. Vēl būs vajadzīgs laiks, lai visa jūsu pārējā dzīve pieskaņotos tam, ka jūs redzat kaut ko pa jaunam. Vēl būs vajadzīgs rehabilitācijas laiks, kur jums ļoti apzināti būs ar sevi jāstrādā, lai tad, kad jūs pieiesiet pie šķēršļa un ieraudzīsiet šķērsli, lai jūsu kāja paceltos. Ja? Šīs līdzības ietvaros runājot. Jo ļoti ilgstoši vēl būs tā, jūs ar prātu sapratīsiet, tātad ar acīm redzēsiet trotuāru jeb šķērsli, ar prātu sapratīsiet, ka man šajā brīdī, saskaņā ar to, ko tur mācītājs toreiz mums stāstīja, man laikam vajadzētu rīkoties šādi. Bet jūs konstatēsit, bet es tā nerīkojos. Es rīkojos pa vecam.
Un tas būs vienā lietā, otrā lietā, trešā, desmitā, simtā, tūkstošā. Jūs vienu brīdi jums būs ļoti tāds nepārāk patīkams pārejas periods, kur jūs vairs nebūsiet akli, jūs būsiet sākuši redzēt, jūs pa vecam vairs tā kā negribēsiet, bet pa jaunam vēl nevarēsiet. Un tas būs tāds pārejas periods visas atlikušās dzīves garumā. Jo tas ir, kas ir garīgo pārmaiņu uzdevums. Visu dzīvi mācīties dzīvot citādāk. Un tad ir tā, kā atcerties tie no jums, kas esat redzējuši filmu Matrix. Es atvainojos tiem, kuri nav redzējuši. Ja? Tur bija tas nodevēja tēls tajā filmā, kurš teica, kad viņš ēda to savu virtuālo steiku, viņš teica, ielieciet mani atpakaļ Matrixā. Es negribu šo realitāti redzēt. Man tā nepatīk. Es gribu tā, kā bija iepriekš, un ka es nezinātu nemaz, ka es esmu varējis redzēt. Un tas notiek arī realitātē ar mums, kad mūsos notiek kāds iekšējs lūzums, kādas iekšējs pārmaiņas tik pietiekami nopietnas, ka mēs sākam domāt citādāk, redzēt citādāk, saprast citādāk, un mēs atpakaļ vairs aiziet nevaram īsti. Jo mēs zinām, ka mēs tevi sevi tad mānam. Ja? Bet pa jaunam mēs vēl neesam iemācījušies. Un tad ir tā, kā tam vīrietim, kuram iztaisīta operācija, viņš mācās lietot abas navigācijas sistēmas paralēli. Viņš redz, bet viņš joprojām pārvietojas ar spieķīti. Bet paralēli viņš mācās, kā tas ir, un viņš iet, acīm redzami, kaut kādu rehabilitācijas programmu, kur intensīvāk viņš atkal mēģina tās savas smadzenes iedabūt tajā režīmā, ka viņas reaģē uz vizuāliem impulsiem. Jo viņa smadzenes bija palikušas trīsgadīga bērna stāvoklī tieši šajā aspektā. Ja? Un tur vajadzīgs ir nopietnas darbs. Un es domāju, ka ar mums, kas esam piedzīvojuši kādas garīgas pārmaiņas, ar mums ir ļoti līdzīgi. Ir vajadzīgs zināms darbs, zinām regularitātes, zināms aktivitātes, lai mēs mācītos navigēt, pārvietoties, orientēties, darboties šajā pasaulē mazliet citādākā veidā, nekā esam to darījuši līdz šim. Un tas patiešām ir visas atlikušās dzīves pasākums. Nu, lūk, un svētais vakarēdiens ir ļoti nozīmīga daļa no tā visa. Tāpēc, ka svētais vakarēdiens tajā brīdī, kad mācītājs, jeb šis pērminders mūsu gadījumā, kad viņš dod maizi, viņš saka Kristus miesa, un mācītājs dod biķeru un saka Kristus asins. Un tajā brīdī tas viss stāsts mums uzpeld atmiņā. Stāsts par ko? Par Kristus dzīvi. Viņš, kas bija mīlestības iemiesojums, bija cilvēku atstumts, cilvēku nosodīts, cilvēku notiesāts, nogalināts. Mēs esam kā cilvēki, mēs esam spējīgi uz absolūti jebko. Nogalināt, notiesāt, nomelnot, padarīt par grēkāzi ikvienu. Dodiet cilvēku, pants atradīsies, ja? Bija tāds slavens teiciens kādreiz. Mēs esam spējīgi uz visļaunāko. Tā ir daļa no mūsu spējas. Diemžēl, mūsos ir milzīgs potenciāls, kuru mēs varam izmantot absolūti ļaunprātīgi. Un Kristus dzīve no vienas puses mums to atgādina. Un ikreiz, kad mēs ejam pie vakarēdiena, mēs to atceramies. Es esmu spējīgs būt tāds, un es esmu spējīgs būt šitāds, un es varu izdarīt to, un es varu nodarīt pāri tā. Un tur vienmēr ir šis otrs aspekts. Un tas ir tas augšām celšanās aspekts. Un tas ir tas evaņģēlija aspekts. Un tas ir Dieva mīlestības aspekts. Kur atcerties, tas stāsts saka, kad Jēzus atnāca atpakaļ pēc krusta nāves, kā labais, atcerties, runājam par bojevikiem, ja?
Kā labais tēls, viņš nevis uzrotīja piedurknes, neizvilka automātus un granātus un nesadeva visiem pasēju un nenogalināja ļaunos, bet viņš turpināja apliecināt Dieva mīlestību. Viņš pieņem mūs tādus, kādi mēs esam, un viņš saka, cilvēki, tu esi spējīgs arī uz labāku. Tu vari atrast arī sevī šo labo potenciālu un to realizēt. Un tas ir katru reizi, kad mēs esam dievkalpojumā, kad mēs ejam pie vakarēdiena, tur ir abi šie realitātes aspekti. Negatīvais un pozitīvais mūsos. Un tas iedrošinājums vienmēr ir, ka Dievs uzticās mums, viņš dod mums savu klātbūtni, un mums ir iespēja savu dzīvi veidot jēdzīgāku, labāku, sakārtotāku, harmoniskāku. Šis arī atbild uz jautājumu, cik bieži ir jāiet pie vakarēdiena. Jo kādreiz cilvēki jautā, nu cik tad man tur bieži tagad iet, ko katru dienu? Nu, pirmkārt, mūsu baznīcā dievkalpojumi nav katru dienu, mums ir ceturtdienās, sestdienās un svētdienās divi. Un ir cilvēki, kuri patiešām iet pie svētā vakarēdiena katrā dievkalpojumā. Katru reizi, kad viņi ir baznīcā, katru reizi, kad ir tātad vakarēdiena, šie cilvēki nāk pie dievgalda. Ir cilvēki, kuriem tik bieži nevajag. Viņam tiešām pietiek bez mazvaiga, gan rīz vai reizi gadā vai pāris reizes gadā. Viņš jūtas piepildīts, viņš jūtas iedvesmots, viņš jūtas, ka tas viņu nes. Bet tas kritērijs nav formāls. Viņš nedrīkst būt formāls kritērijs. Kaut kāds tur skaits pietiekamais. Tā ir reālā, atkal reālā vajadzība, reālā izjūta. Bet vienmēr ar to fokusu, kā es varu savas attiecības ar cilvēkiem, ar Dievu, ar šo realitāti veidot, lai tas man palīdz šīs attiecības veidot. Nu, lūk, un vispār jau. Es domāju, klausījušies visu šo iesveicu kursu cauri, jūs esat pamanījuši, cik ļoti bieži runājot par, lūk, ticības lietām, par garīgo pieredzi, mēs atsaucamies uz attiecību pieredzi. Un sakam, tas ir tāpat kā attiecībās, tas ir tāpat kā attiecībās, tas ir tāpat kā attiecībās. Ja? Tāpēc, ka attiecības ir viens no dabiskākajiem veidiem, kā mēs eksistējam šajā pasaulē. Un mēs visu tveram caur attiecībām. Un šāda veida attiecības ir iespējams arī ar visu šo realitāti. Arī ar to augstāko, ar to kaut ko augstāko, par kuru mums ir vāja nojausma. Bet kas, kā mēs runājām, spilgti ir atklājies un tā esenciāli, tā būtiskā veidā ir atklājies Kristus personā. Ja? Arī ar viņu mēs varam nonākt kaut kādās attiecībās. Un tad ir jautājums, cik lielā mērā attiecības mums ir būtiskas. Jā, vienam ar otru, ar Dievu, ar pasauli. Un tad mēs visu savu dzīvi kaut kā pielāgojam tā, lai šīs attiecības būtu. Un tas nav kaut kas ekstrā. Tas nav tā, kad šodien savai draudznei uzrakstīja tikai 3 īziņas, laikam par maz, vajadzēja 5. Ja es domāju, kurā brīdī vēl 2 aizsūtīt. Ja? Mēs jau tādā veidā nekalkulējam. Ja mēs tā sākam kalkulēt, visticamāk viss ir sačkarēts. Ja? Visticamāk attiecība vairs tur nav. Vai varbūt nekad nav bijis. Ja mēs mēģinam izrēķināt, ko teikt, kā teikt, kurā brīdī teikt, cik bieži teikt un tam līdzīgi. Tas jau liecina, ka kaut kas nav labi. Ja mēs esam vērsti uz attiecībām un to saglabāšanu, tas notiek dabiski. Mēs dabiski gribam būt kopā, mēs dabiski gribam kontaktēties. Kādreiz mēs esam vairāk aizņemti, mazāk aizņemti, bet mēs esam dabiski vērsti viens uz otru. Ja? Apmēram tāpat kā šajā bildītē, šie divi cilvēki ir dabiski pievērsti viens otram. Nu lūk, ne tikai vakarēdienas, bet viss, ko mēs esam runājuši šeit,
ir par to, ka mēs cilvēki varam būt dabiski pievērsti arī Dievam. Un tad jautājums, vai mēs to gribam, ko tas mums nozīmē un ko mēs esam gatavi lietas labā darīt. Uz šo jums būtu jāatbild pašiem priekš sevis. Pacentieties mazliet noignorēt to, ka jums ir kāzu datums, ka jums ir tur kaut kādu krustvecāku būšanas datums. Tas sarežģīja visu to lietu, protams. Tāpēc, ka ir tāds, zināms, spiediens. Man jāpaspēj nokristīties, iesvētīties tur līdz kaut kādam datumam. Ja. Tas, protams, sarežģīja visu to. Bet, iedomājieties, jums nav nekāda datuma. Jums nav nekādas robežu līnijas. Kāda ir jūsu izjūta? Kāda ir jūsu attieksme pret dzīvi un tam līdzīgi? Ja. Tie būtu jautājumi, uz kuriem būtu jāatbild. Un tad vai nu jānāk 26. un 28. novembrī uz iesvētībām, vai arī varbūt nē. Jā, paklausījāmies, bija interesanti, tur stāstīja visādas jocīgas lietas, tur pa kaut kādu vīru, kas tur esot bijis akls. Bet man tas nav aktuāli. Es pagaidām esmu vērsts pats uz sevi. Man ar to pietiek. Ja? Ok, arī tā ir atbilde. Neviens jums neko neteiks, ja jūs izdomāsiet nē. Nu, protams, ja vien tā nav jūsu draudzene vai jūsu radinieki, kuri grib no jums dabūt kaut ko konkrētu, kaut kādu apsolījumu, ja? Bet jūsu dzīve, brīvi cilvēki, brīvā pasaulē. Draugi, vai jums ir jautājumi par šovakar dzirdēto, pagājušā reizē dzirdēto, visās reizēs dzirdēto, varbūt nesadzirdēto? Varbūt gaidījāt līdz pēdējiem brīdim, kad mācītājs beidzot pateiks šito lietu. Un kā nesaka, tā nesaka. Un tā arī nepateica līdz pēdējiem mirklim. Tad šis ir brīdis, kad jūs varat pajautāt. Bet kā tad īsti ir ar ko? Ja. Kā tad īsti ir ar gavēni? Ja? A, ko tieši jūs gribat zināt? Labi. Atšķirās dažādās kristīgās tradīcijās attieksme pret gavēni atšķirās. Bet pamatā, vai vispārīgi runājot, mēs varam uzskatīt gavēni par vienu no garīgās dzīves tādiem palīgu līdzekļiem. Kādā nozīmē? Proti, tīri fizioloģiskā nozīmē. Paskaidrošu. Kad lauva Āfrikā guļ, un ir paēdis. Viņš ir tikko apēdis vienu zebru, kāja vēl mētājās blakus. Viņš ir paēdis. Viņam neko nevajag. Viņš ir relaksēts, viņš guļ. Zebras tur staigā, nestaigā, viņam ir viena alga. Viņš ir pieēdies, viņš guļ. Kad lauva ir izsalcis, tīri fizioloģiski, organisms kļūst uzvilkts, organisms saspicē visas maņas, jo organisms zina, ka izsalkums signalizē par vienu lietu. Būs jāiet medībās. Jo citādāk es nomiršu. Ja es neiešu medībās, es būšu beigts. Jo izsalkušāks es esmu, jo skaidrāks tas ir signāls, ka būs jāiet medīt. Bet medīt var tikai tad, nu, ja tu esi visas maņas saspicējis. Ja tava oža ir perfekta, ja tava dzirde ir perfekta, ja tu esi gatavs lekt un skriet. Līdz ar to izsalkums, viņš padara cilvēku jūtīgāku.
Un gavēnis tieši tādā veidā tiek arī praktizēts. Ka, jo redziet, tad, kad mēs esam pārēdušies, dažkārt, bieži varbūt, jo mūsu problēma ir, draugi, tad, kad jūs dzirdat, kad nāk, piemēram, gavēņa laiks pirms lieldienām, un tur žurnāli sāk rakstīt par to, kā mēs tur neēdīsim bulciņas vai kā mēs tur vēl kaut ko, nav runa par gavēni. Popkultūrā tas nav gavēnis, mēs vienkārši pārstājam rīt, ja? Tas ir jau baigais ieguvums. Ja? Bet normālos apstākļos cilvēks ēd tik daudz, lai viņam vienkārši pietiktu iztikšanai, izdzīvošanai. Bet tad, kad viņš gavē, viņš ēd daudz, daudz mazāk par to, kas vajadzīgs viņa izdzīvošanai. Līdz ar to viņā šīs visas maņas sāsinās. Tas pretējais stāvoklis, kā iesāk teikt, ir tad, kad mēs esam pārēdušies un mums viss ir viena alga. Ja? Tā mūsu maņas ir apdullinātas, mēs dzīvojam tādā miglā. Un tas ir viens no iemesliem, kāpēc, piemēram, cilvēki lieto alkoholu vai saldumus vai vienkārši rī. Tāpēc, ka tad var dzīvot tādā miglā. Tad problēma mazāk izskatās un tam līdzīgi. Ja? Bet gavēšana nozīmē, ka visas maņas tiek sāsinātas un mēs esam kļuvuši jūtīgāki, dzirdīgāki. Un, ja mēs to vēršam, šo savu īpašo tagad fizioloģisko stāvokli, ja mēs viņu vēršam uz tām garīgām lietām. Dievu lūdzam, cenšamies viņu saklausīt, sadzirdēt, nu ne tādā fiziskā nozīmē, ja, bet tādā garīgā nozīmē, mēģināt kaut kādas atbildes atrast un tam līdzīgi. Tad tas ļoti labi darbojās. Un, starp citu, Bībelē, kur gavēns tiek pieminēts, tas vienmēr tiek pieminēts kontekstā, kad cilvēkiem ir jāizdara grūtas izvēles, tad mēs lasam, viņi gavēja un lūdza Dievu. Tas ir tieši tā iemesla dēļ. Līdz ar to, kā tāds garīgās dzīves instruments, kā viens no palīga līdzekļiem, cik lielā mērā mēs to praktizējam vai nē, ir mūsu personīgs jautājums. Ja? Cik lielā mērā es esmu gatavs iztikt bez bulciņām, cik lielā mērā es esmu gatavs izkāpt ārā no tās miglas, kurā es sevi visu laiku turu, cik lielā mērā es esmu gatavs to realitāti ieraudzīt, cik lielā mērā es esmu gatavs sajust zināmu fizioloģisku diskomfortu, lai kļūtu jūtīgāks iepratim šai pasaulē. Un tas ir uzdrīkstēšanās, drosmes, motivācijas jautājums. Ja? Nu, kaut kā tā. Vai nu jūs runājat par roņiem, un mācītājs ir viens no roņiem vienkārši, ja? Vai nu jūs runājat par rituālu pareizticīgo baznīcā, kas tiek īstenots pēc Ziemassvētkiem, proti, kad viņi patiešām izgriež ledu tātad, aizsalušā upē vai kaut kur, izgriež ledu caurumu, nereti varbūt pat krusta formā, un mācītājs, ja pareizticīgo priesteris, ir tas, kas svētī šo ūdeni, un cilvēki tur, tā sakot, peldās. Ideja nāk, jeb pamatojums ir Jēzus kristību brīdis. Jēzus piedzims, tā tad tradicionāli mēs saprotam, jeb svinam šo viņa piedzimšanu 24. jeb 25. Decembrī. Un mēs lasām evaņģēlijos, ka Jēzus tiek kristīts, respektīvi vecajā derībā viņš tiek apgraizīts, 8 dienas vēlāk. Un pareizticīgo baznīca tad, kad viņiem ir Ziemassvētki, un tas ir parasti 2 nedēļas pēc, jo viņi lieto cita vecā stila kalendāru, un tad vēl lūk nedēļa vēlāk ir parasti šis pasākums. Ja? Vienkārši mūsu platuma grādos šī pagremdēšanās ūdenī, šis simboliskais kristību rituāls, nu mūsu platuma grādos tad ir augsts un tad ir āliņas reāli. Ja? Bet, protams, tur, kur pareizticīgo baznīca ir siltās zemēs, tur viņiem nav ledus un nav āliņģi. Ja? Viņiem paveicās. Šajos platuma grādos nē.
jautājumi, gavēnis, gremdēšanās, āliņģī, kas vēl? Jā. Kāpēc dažās vietās uz baznīcas torņiem ir gaiļi? Tāpēc, ka gailis ir tāds dzīvnieks, piedošana, ne, jā. Evaņģēlijus jauno darību esat izlasījuši, vai ne? Labi, es nejautāšu, es negribu dzirdēt atbildi. Ja? Var sakot, tie no jums, kas esat izlasījuši evaņģēlijus, jūs atcerties, ka tur ir tāds notikums. Jēzus tiek apcietināts, un kādi mācekļi viņam iet līdzi, Pēteri ieskaitot. Pēteris pirms tam, tajās kopīgajās vakariņās, uz ko atsaucās svētā vakarēdiena mielasts sakraments, tajās kopīgajās vakariņās Jēzus viņus brīdināja un teica, viens no jums mani nodos. Pēteris tajā brīdī rāva kreklu un teica, es nekad nemūžam, es vienmēr iešu tev līdz galam. Jēzus apcietina, Pēteris tur iztālēm viņam seko, Jēzus ieved tur tajā pilī, Pēteris stāv ārā, sildās pie ugunskura. Pēkšņi kāds viņu tā kā atpazīst un saka, paklau, tu neesi kopā ar viņu gadījumā. O, nē, es viņu nemaz nepazīstu. Un tad, kad Pēteris tur pirms tam dievojās Jēzum, ka viņš jau viņu neatstās un tā, Jēzus teica, zini, draugs, tu paspēsi trīs reizes mani noliekt, pirms gailes būs dziedājis. Un tā arī notiek, ka Pēteris pamanās trīs reizes pateikt, ka viņam ar šo cilvēku nav nekāda sakara, un tajā mirklī dzied gailes. Un tajā mirklī Jēzus tiek izvests ārā, un viņu acu skatieni sastopās, Un Pēteris saprot, ko viņš ir izdarījis. Viņš saprot, ka viss tā viņa bravūra ir pārsprāgus kā balons. Gailis uz baznīcas simbolizē šo modrību, šo iekšējo garīgo modrību, ka tu nedrīksti plātīties, tu nedrīkst būt bravurīgs, tu nedrīkst ignorēt realitāti. Tev vienmēr ir jāatcerās, ka tu esi tikai cilvēks. Un tev ir jādzīvo ar tādu iekšēju modrību. Jā. Šis gailis kā modrības simbols no evaņģēlijiem. Jā, arī tai skaitā no rīta pamundina. Jā. Ja ideja par iedzimto grēku baznīcā parādās laika gaitā, Jēzus neko tiešā veidā nerunā par kaut kādu iedzimto grēku. Koncepcija par iedzimto grēku mēģina atrisināt problemātiku tādu, ka mēs konstatējam, ka mūsos ir spējas būt ļauniem. Un ka šīs spējas kaut ko sastrādāt un sadarīt, mēs konstatējam cilvēkam ne tikai tad, kad viņš kļūst pilngadīgs, bet mēs konstatējam arī jau dažkārt pie bērniem. Ja? Respektīvi, rīkoties destruktīvi un tam līdzīgi. Un koncepcija par iedzimto grēku mēģina paskaidrot to, nu kā tas nākas, ka es esmu spējīgs darīt ļaunu, Mani bērni ir spējīgi darīt ļaunu, mani vecāki bija spējīgi darīt ļaunu, tie cilvēki bija spējīgi darīt ļaunu. Respektīvi, no paudzes paudzē, visi cilvēki ir spējīgi darīt ļaunu. Un tad iešāvās prātā brīnišķīga ideja, bet tas varbūt ir kaut kādā veidā saistīts ar seksu. Jo cilvēks tad dzimst seksuālu attiecību veidā, Un varbūt tad caur seksu mēs nododam tālāk kaut kādu slimību, ja, kas mūs padara par sliktiem cilvēkiem. Ja. Un lielā mērā šī iedzimtā grēka, jeb šī iedzimtās destruktivitātes, teiksim, tā ideja par to, tā tiek saistīta īpaši ar svēto Augustīnu, vienu no ļoti ievērojumiem kristīgās baznīcas teologiem, Un tas bija vienkārši mēģinājums paskaidrot, nu, kāpēc tad mēs esam ļauni no paudzes paudzē. Bet,
Kā lai to pasaka? Es nelīdz galam līdzdalu šāda veida tik mehānistisku pieeju. Es vairāk skatos uz to ļaunuma potenciālu cilvēkā mazliet tā, nu, pragmatiskāk vai realistiskāk. Un proti, kad mēs piedzimstam šajā pasaulē, nu, fiziski piedzimst bērniņš, mēs jau esam fiziskas, bioloģiskas būtnes. Un kā bioloģiskām būtnēm mūsos darbojās visādi izdzīvošanas instinkti. Piemēram, visādas emocijas, kā dusmas, kā agresija, tie visi ir izdzīvoša daļa no izdzīvošanas instinktiem. Kad dzīvniekam kāds ienāk viņa medīšanas teritorijā, viņš cenšas viņu patriekt, jo, ja es ļaušu viņam te arī medīt, tad es pats varu aiziet bojā un tamlīdzīgi. Un agresija un dusmas un tamlīdzīgas lietas ir daļa no cilvēka bioloģiskiem izdzīvošanas mehānismiem. Tad, lūk, ļoti bieži mūsu destruktīvā rīcība ir saistīta ar šiem izdzīvošanas mehānismiem mūsos. Mēs tos realizējam, paši tos neapzinoties. Ļoti bieži mūsu destruktīvā rīcība ir saistīta ar visādiem psiholoģiskiem neatrisinātiem jautājumiem mūsos. Mūs kāds bērnībā ir nodarījis pāri, mēs neesam saņēmuši pietiekam mīlestības, mūsos ir, tā sakot, caurumi visādi emocionāli, kas nav aizlāpīti, un mēs nespējam panest stresu līdz ar to, mēs neesam toleranti, nespējam būt mīloši, un tamlīdzīgi un tamlīdzīgi. Tad vesela virkne problēmu, ciešanu, sāpju, kurus mēs viens otram nodaram, rodas no šiem emocionālajiem procesiem mūsos. Un vēl viena daļa ļaunuma, problēmu, sāpju, ciešanu, kurus mēs viens otram nodaram, rodas no mūsu pārliecībām. No tā, ka es esmu pārliecināts, ka, teiksim, tur, nezinu, kaut kādi melnie īsti nav cilvēki, ja? Vai tur kaut kādi geji, tos vispār vajag uz elli, ja? Vai tur vēl kaut kādi. Respektīvi, man ir pilna galva ar visādām aplamām klišejām, ar kaut kādām aplamām ticībām, pārliecībām, kuru rezultātā es esmu spējīgs citiem cilvēkiem nodarīt pāri. Vai, piemēram, pilnīgi pretēji, man ir kaut kāda klišeja, ka vienmēr ir jābūt tā. Ka visiem, ka piemēram visai pasaulē ir manas vajadzības jāapmierina. Nu un tad, kad kāds neapmierina manas vajadzības, es esmu dusmīgs, es esmu sašuts par to, es ciešu. Ja? Bet tā ir vienkārši mana klišeja manā galvā. Citiem vārdiem sakot, iedzimtais grēks ir koncepcija, ar kuru kā ar tādu lielu palagu mēģina atbildēt uz ļoti dažādiem ciešanu un ļaunumu problemātikas jautājumiem. Es šādā veidā nemēģinu skatīties uz visiem šiem jautājumiem, es mēģinu saprast, kas ir iemesli katrā atsevišķā situācijā. Līdz ar to, ja jūs jautājāt par bērniņiem, par mazajiem bērniņiem mūsu, es teiktu, bērniņš ir potenciāls. Jebkurš cilvēks, kurš piedzimst, ir potenciāls. Viņā ir lūk gan kaut kādi šie agresīvi aspekti, kā izdzīvošanas instinkti un tam līdzīgi, bet viņā ir arī kaut kādi labi aspekti iespējami. Un tad ir jautājums, kādā veidā mēs šo potenciālu no šī cilvēka dabūjam ārā. Kam mēs ļaujam attīstīties un kam nē. Un tā ir tā lielākā problēma.